Jā, Cooperwoods nemēdza draudzēties ar tādiem, kam mazāk panākumu, vai kas vājāki un neizveicīgāki par viņu pašu. To viņš uzskatīja par aplamu pazemošanos, vai vismaz par veltīgu laika šķiešanu. No otras puses viņš apzinājās, ka ar spēcīgiem, viltīgiem un patiesi nozīmīgiem cilvēkiem nebūtu nav viegli nodibināt draudzīgus sakarus. Paldies, Kārli! Labdien! Mani sauc Laura Vējone, un šodien mēs noslēgsim mūsu ceļojumu par Teodora Dreizera vēlmju triloģiju ar tās noslēdzošo daļu – romānu Stoiķis. Vai esat kādreiz domājuši, kas notiek ar cilvēku, kurš visu savu dzīvi ir veltījis pagātības un varas kaldināšanai, kad viņš saskarās ar neizbēgamo, ar novecošanu, ar slimībām, ar nāvi? Ko tas nozīmē cilvēkam, kurš ir bijis patiesi titāns? No Stoiķis piedāvā atbildes uz šiem dziļajiem jautājumiem. Stoiķis ir stāsts par Franka Cooperwooda dzīves pēdējiem posmiem. Pēc visām cīņām, pēc panākumiem un kritieniem, viņš ir vecs vīrs, kura fiziskās spējas sāk viņu pievilt. Bet viņa prāts joprojām ir ass. Viņš turpina veidot savu impēriju, pat pārceļas uz Londonu, lai paplašinātu savu ietekmi. Bet šajā grāmatā mēs redzam viņu saskaramies ar tēmām, no kurām viņš agrāk izvairījās – ar slimību, ar nāvi, ar savu mantojumu. Tas ir stāsts par to, kā cilvēks, kurš visu ir sasniedzis materiālā ziņā, sāk meklēt jēgu citās lietās. Dreizers ļoti spilgti parāda, kā Cooperwoods sāk pārvērtēt savu dzīvi un atziņas, kas nāk līdz ar pieredzi. Protams, romānā joprojām ir svarīga vieta Franka personīgajām attiecībām. Ailīna, viņa sieva, joprojām ir blakus, neskatoties uz visu. Viņu attiecības ir kā spogulis Franka dvēseles pārmaiņām. Un, protams, Berenike, viņa mīļākā no titāna, joprojām ir klātesoša, radot jaunas intrigas un izaicinājumus viņa dzīvē. Šajā daļā viņas loma ir nozīmīga, jo viņa veicina Cooperwooda pārdomas par skaistuma un mākslas nozīmi. Galvenās idejas, ko Dreizers izvirza Stoikī, ir par varas un bagātības robežām. Vai tiešām par naudu var nopirkt visu, pat laimi un nemirstību? Romāns uzdod jautājumus par cilvēka pamatvērtībām un to, kas paliek pāri, kad materiālās vēlmes ir apmierinātas. Grāmata liek aizdomāties, kas ir patiesā bagātība un kādu mantojumu mēs atstājam aiz sevis. Šī grāmata patiks tiem, kam patīk dziļas, filozofiskas grāmatas, kas pēta cilvēka dabu un sabiedrības dilemmas. Ja tevi interesē, kā veidojas lielās impērijas un kādas ir šo panākumu patiesās izmaksas, tad Stoiķis būs ideāla izvēle. Un ja tu novērtē rakstnieku, kurš nebaidās runāt par dzīves skarbo realitāti, Dreizers noteikti ir tavs autors. Tātad esi gatavs noslēgt šo episkās trilogijas ceļojumu. Paldies, ka biji kopā ar mani. Ja šis apskats tev bija noderīgs, padalies ar kādu, kam arī patīk lasīt un domāt, jo stāsti mūs satuvina. Uz tikšanos nākamajā grāmatu ceļojumā. Abonē šo audio kanālu, lai neplaist garām nākamos grāmatu apskatus. Vairāk ieteikumu meklē atskaņošanas sarakstā.